Nav patīkami, ja pēkšņi pazūd elektrība un jums jādodas meklēt kļūmes iemeslu pilnīgā tumsā. Iepazīstinām jūs ar Mighty Light, apbrīnojamo LED gaismas ierīci ar kustības sensoru, kas nodrošina brīvu roku apgaismojumu kā telpās, tā arī ārpus tām. Tagad jūs varat iegūt jaudīgu LED apgaismojumu jebkurā laikā un vietā, sākot ar jūsu guļamistabu vai vannas istabu, beidzot ar pagalmu, kad vien jums tas ir nepieciešams. Mighty Light ir viegli uzstādāms, vienkārši pielīmējiet, kur vēlaties, un pārvērtiet tumsu gaismā. Tajā iebūvēts automātisks izslēgšanās taimeris, kas ļaus iztikt bez slēdžiem un vadu muģekļiem. Mighty Light darbības pamatā ir fotosensors, kas atpazīst tumsu, un kustības sensors, kas ieslēdz efektīvās LED diodes. Nav nekā labāk, lai izgaismotu skapīti zem izlietnes vai saimniecības telpas. Jūs varat izmantot to arī vārtiņu apgaismošanai, kā arī, lai piešķirtu papildus drošību un skaistumu jūsu lievenim vai terasei. Tikai Mighty Light būs drošs gaismas avots arī lietainās dienās. Parastās spuldzes ir dārgas, turklāt tās katru gadu ir jāmaina. Mighty Light garantē gadiem ilgu darbību, un tas nozīmē jūsu naudas ietaupījumu. Mighty Light nozīmē brīvas rokas jums, ka tas patiešām ir vajadzīgs, un tas ir praktiski neaizstājams lietošanai pagrabos, bēniņos vai zem kāpnēm. Pat ja pēkšņi mājā pazūd elektrība, Mighty Light turpina darboties. Arī jūsu mājdzīvniekiem patiks, ja Mighty Light izgaismos to ceļu līdz ēdiena trauciņam. Tāpēc netērējiet lieku naudu, ierīkojiet ar vien jaunas elektrības kontaktligzdas un samaziniet savus elektrības rēķinus, izmantojot efektīvo LED tehnoloģiju. Jūs saņemsiet divu bezvadu Mighty Light komplektu lietošanai telpās vai ārpus tām. Jautājiet operatoram arī par 4 vai 6 Mighty Light komplektu. Turklāt katram Mighty Light tiek dota 30,000 stundu darbības garantija. LED gaismas ierīces ar kustības sensoru nodrošina brīvu roku apgaismojumu kā telpās, tā arī ārpus tām. Mighty Light ir vislabākais apgaismojuma risinājums. Lai Mighty Light izgaismo jūsu ceļu, zvaniet un pasūtiet jau tūlīt!